Šajā konkrētā vietā visticamāk ir bijusi atmata lauksaimniecības zeme, kas pamazām ir aizaugusi, un tad šī zeltslotiņa kaut kur no Pierīgas dārziņu rajoniem vai šeit pat apkārtnes dārziņiem ir atlidojusi. 10–20 gadu laikā ņēmusi virsroku. Šajā gadījumā visticamāk, ka nekas tieši nav tāds nozīmīgs no retiem augiem vai dzīvniekiem cietis. Taču mums ir jādomā nedaudz plašāk, jo katrs šāda monoaudze un faktiski katra zeltslotiņas cers, ko mēs iemanamies, ir jauna donora vieta, no kurienes šī suga aiziet tālāk. Tātad pamatā apdraudētākās būtu dabiskās pļavas, kur šīs augs var izkonkurēt tādas mazāk spēcīgas sugas, kuru mums paliek arvien mazāk, es teiktu. Un tas rezultāts var būt tāds, kā mēs šeit redzam, ka ir tikai un vienīgi zeltslotiņas stublāji. Kanādas zeltslotiņa ir atnākusi no Ziemeļamerikas. Pēc lielajiem ģeogrāfiskajiem atklājumiem cilvēki sāka lūkoties, ko tad no šīm jaunatklātajām zemēm var atvest uz Eiropu. Un zeltslotiņa bija viens no tiem augiem, kas tā laika ceļotājiem acīm redzot iekrita sirdī ar savu izteiksmīgo izskatu, un viņi droši vien nolēma, ka šis būtu piemērots krāšņuma augs arī Eiropas dārziem. Un tad jau 19. gadsimta sākumā šis augs jau ir reģistrēts Latvijas dārza stādu katalogos. Droši vien sākumā tie bija muižu īpašnieki un dažādi turīgi cilvēki, kas šo augu iegādājās un sāka audzēt. Bet auga pāriešana savvaļā varētu būt notikusi ap 20. gadsimta vidu. Tātad tā invāzija nav bijusi ļoti strauja, tā ir bijusi drīzāk pakāpeniska. Līdz pat šodienas situācijai, kad faktiski daudzos apvidos mēs varam teikt, ka kanādiņu zeltslotiņa ir teju visur. Nelaime ir tāda, ka šim augam ir spēja ļoti strauji izplatīties gan ar dzinumiem, tātad no sakneņiem aug uz augšu jauni stublāji, gan ar ļoti lielu daudzumu lidojošu sēklu, kas ir aprīkots ar lidpūkām, līdzīgi kā pienenis vai citi mums zināmi radniecīgi augi, vienkārši aiziet pa vējam un to starp ļoti lielos attālumos. Ar šādu aprīkojumu, es teiktu, sugai ļoti liels izredzes kļūt par dominējošo, par uzvarētāju. Te zeltslotiņa ziedi ir pievilcīgi nevienam aputeksnētājiem. Dominantās zeltslotiņa audzējas cieši sugas, kas specializējas uz konkrētu sugu ziediem. Līdz ar to tas, ko var sagaidīt, pieaugot šādu izteikti monoaudžu platībai, būtu arī bezmugurkalnieku sugu daudzveidības samazināšanās. Kā rāda līdzšinējā pieredze, no zeltslotiņas var diezgan labi tikt vaļā regulāri un daudz pļaujot. Jāmēģina šeit dabūt iekšā citas augu sugas, kaut vai visparastākās, lai mēs kaut kādu radītu konkurenci šim negantajam Ziemeļamerikas augam. Ja jūs šo sugu pamanat savvaļā, tad es aicinātu ziņot par to Dabas aizsardzības pārvaldes invazīvo sugu pārvaldniekā. Tā ir interneta vietne, kur var izlasīt gan aprakstus par invazīviem augiem, iemācīties tos ieraudzīt un atpazīt, gan arī visiem piedalīties šajā procesā, likt datus kopā, kas mums palīdzēs gan saprast, cik strauji šīs sugas iet uz priekšu Latvijā, un attiecīgi arī rīkoties, tālāk plānot apsaimniekošanu.